Re, viss ēters ir te! Ierasts, ka lielākais mūzikas un mākslas festivāls Baltijā pozitīvusi gadu publiku pulcina Salacgrīvā. Pandēmijas apstākļos festivāls nenotika, bet nākamgad to plānots rīkot Rīgā. Plašākam apmeklētāju skaitam un vieglāk mūsu pasākumu būs apmeklēt. Un arī nav noslēpums, ka šo ārzem mākslinieku, īcevišķi to lielo mākslinieku iegūšanas process no gada uz gadu paliek arvien grūtāks. Un arī šī no loģistikas viedokļa nokļūšanas un iespēja sniegt šo koncertu tieši festivālā ir mazliet vieglāka nekā tā situācija, kad festivāls atrodas tik tālu. 2019. Gadā festivālu apmeklēja vairāk nekā 15 tūkstoši cilvēku. Iepriekšējos gadus šis skaitlis bija pat divreiz lielāks. Šodien, tiekoties ar mediju pārstāvjiem, Rīgas mērs un pozitīvus rīkotāji apstiprināja, ka galvaspilsēta ir gatava aizvadīt tik lielu mērogu pasākumu. Mēs pielāgosimies tam, ka mēs notiksim pilsētā, bet tam visam nāks līdz gan virkni ieguvumu, gan varbūt kaut kādas lietas nebūs tās, kas ir ierasts redzēt Salacgrīvā, bet kopumā no, teiksim, tāda infrastruktūras viedokļa un spēja uzņemt tik lielu pasākumu, Rīga nav problēma. Jā, Rīga arī ir Lucosala, kāpēc nē? Es nezinu, kā tur būs ar teltīm, tur nekas šodien nebija teikts par to, vai cilvēki varēs uzsliet teltis, vai viņiem būs jāmeklē Rīgā viesnīcas, kas festivāla apmeklētājiem varētu stipri sist pa kabatu. Festivāla rīkotāji atklāja, ka arī nākamā gada programma lielā mērā jau ir skaidra. Tomēr līdz paziņojumām, kādas grupas un mūziķi kāps uz pozitīvus skatuvus Lucavsalā, vēl nedaudz jāpagaida. Ar labu programmu nākamā gadā tā nu dien nebūs problēma, bet jā, pirmo galveno mākslinieku mēs izsludināsim pēc drusku vairākā nedēļas. Pirmais pozitīvs festivāls Lucavsalā nākamgad notiks divas dienas, 15. un 16. jūlijā. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.